Skat kāds skaists ūdens tornis tur augšā var uzkāpt bez maksas. Tā kā neuztraucieties, par to nebūs jāmaksā. Nu, atbraukšana līdz šejienai jums kaut ko maksās, bet nu blakus tur tāds interesants grausts ir. It kā runā, ka dūņu vannas, bet precīzi jāiet ir palasīt noteikti ir šilts kaut kur. Kas tas tāds ir? Pavlovs, kas tas ir? Ko Pavlovs te dara, nezinu. Bet, nu, tā jau te ir ļoti viss kulturāli, solīdi sakopts. Pastieties kādas latērnas. Viss pasmuko. Brauciet uz ķemeriem un nenožēlosiet. Labi pastaigi jums te sanāks. Ūdens toriņa aprakstīņš. Angliski, krieviski, latviski, bet kas tā diezgan netipiski ir, ka ir iespējams arī neredzīgajiem izlasīt apraksts, kas te ir. Nu, tā bieži neredzēsi sīkums, bet patīkami tiem, kas neredz. O, skaists. Arī no iekšpuses viss ir sataisīts. Nu, vai nav iespējīgs? Ķemeru ūdens tornis ieeja bez maksas. Tas tā tiem, kas raud, ka Jūrmalā 3 eiro jāmaksā par iebraukšanu. Muzeja apskates objekts bez maksas, parkingi bez maksas un visur salikts ir šitāds te toaletītis. Arī bez maksas. Tā kā, nevajag ņaudēt. Braucat, skatieties.